Labvakar, Nova. Vai jūs esat dzirdējis, ka no 15. maija Latvijas robeža būs vaļā? Nē, neesmu, Jāni. Ja uz Lietuvu un uz Igauniju mēs droši varēsim izbraukt, un arī lietuvieši un igauņi droši varēs iebraukt pie mums. Tas nozīmē, ka alkoholu varēs atkal igauņi iegādāties pie mums. Beidzot, atkal. Ja, bravo. Bravo. Un mēs varēsim doties uz Lietuvu skatīties kino, jo Viļņā ir atvērts ārkino teātris. O, tas būs piedzīvojums. Katra kino apmeklēšana būs kā piedzīvojums, kā ceļojums. Ne tikai aiziešana, tā būs aizbraukšana uz kino. Baltija! Atmostas Baltija! Atmostas Baltija! Lietuva! Latvija! Igaunijā! Lau, es te par to Igauniju iedomājos, ka tās robežas vaļā. Nu, ka viņi brauks atkal pirkt alkoholu pie mums. Jā. Tagad iešliegt ministrija, tos konfiscētās 20 tonas spirta izdalīs pašvaldībām. Jā, iedomājies. Lai... Nu, dezinfekcijai. Dezinfekcijai. Tu domāji... Nē, nu, jautrībai. Nu, jautrībai tas arī. Tas jau arī vispār ceļa augšā valsti. Jautrība. Jā. Nu, spirts. Jā. Bez jautrības nedzīvojiet. Jā, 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 jā. Jautrības mirkļi tie ir. Jā. Dezinfekcijai tas tāds tomēr aplauziens drusk. Bišķīt, jā, tu pirmais lāsi. Wow, vienkārši. Nu, jā, izdalīs. Jā. Nu, ka katrs iet stāv. Ja tu strādā pašvaldībā, jā. Dezinfekcija. Jā. Cilvēki jau burciņām stāv. Jā. Pašvaldībām. Kā par to Lietuvu un kīno, es savukārt iedomājos, ka Toms Krūs bija iesācis filmēt Mission Impossible 7 Itālijā un februārī pārtrauc filmēšanu. Nu, tas ir loģiski. Vai ne? Un ko šie? Nesēdēs mājās, nē. Viņi ar to tas Elons Musks, kam ir tā Tesla un tā kā viņi sauc? SpaceX programma. Ar to viņi domā lidot sadarbībā ar NASA uz kosmisko staciju un filmēt tur. Pagaļ nopietni. Aha. Filmēt. Nevis paviljonā, kur nu, tā kā uztaisa mākslīgi kosmisko staciju, bet pa īstam. Nu jā, tāpēc, ka tur tagad var. Nu jā, tur ko tur... Tur nav. Tā ir laba distance. Tā, nu tur jau nekas neceļo. Nē. Jā, nē. Tu jau neelpo nemat. Nē. Jā. Tur aizēj ārā, ielpot svaigu gaisu. Es iziešu ārā uzelpot. Jā. Bet a, kā vispār, nu tas taču ir nu, action movies, tas esas, nu kā latviski, asa sižeta filma, nu tā kā. Jā. Nu, Bojeviks. Nu, Bojeviks. Jā, latviski. Pretstavļājot. Toms Krūs. Mission Impossible 7. Nu, būs baigi lēnais, es minu. Nu jā. Jo tur jau viss. Skriešana. Es viņu noķeršu. Jā. Es nezinu, kā. A šaut? Neko tur nevar. Es nezinu, kas notiek, izšauj. Bez gravitācijas telpā. Telpā... Nē, kaut kāds jau... Buf, viņi jau kaut kā iestumi, bet kas notiek tālāk? Nu, viņi lido. Nē, nu kā, viņi izšautu caurumu, nu noteikti. Vai... Tik liels. Nu, tu jau arī bez gravitācijas, ja meita asi gan jau šķēpa. Tas ir interesants par jāpēc. Tu jau arī var iedurt. Bet man jautājums, sakal, rodās, ja tu... Nu, piemēram, tu esi uz mēnesi, nav gravitācija. Jā. Un tu izšauj taisni, vienkārši. Sākumā, skaties, sākumā filmas. Viņš tur viens kaut kāds tāds ļaunais čalis. Jā. Iznāk ārā kaut ko, viss es tevi uzvarēšu, es esmu pats ļaunākas pasaules. Un viņš tā for fun, vienkārši izšauj kaut ko. Un tad iet filma, viņu mēģina noķert nevar. Un filmas beigās tā loda ir apgājis apkārt mēsim. Un viņam paši... Moins. Ja viņi ieliks šo iekšā, mēs pīcis zinām... Pusēm. Pīcis pusēm. Jā. Tā būtu ģeniāls par ideju. Tas būtu baigi. Nu, nenormāli gribas volejbolu spēlēt. Jā, bet nevar iet. Nu, spēlēt vēl nevar. A kad pieņems, ka var? Tipa vakar. À. Es tikai nezinu, ko pieņēmu. Es arī ne. Ceru, ja vien mēs varētu būt vakardienā kādreiz bijuši. Vakar mēs bijām. Vakar vienīgais tā bija šodien. Jā. Līdz ar to. Akal garām.
Akal netrāpīja. Nav dūmas uguns. Bet nav iespējams būt vakar, jo visu laiku ir šodien. Jā. Kāpēc ir tāds vārds vakar, ja tas ir kaut kas, kur mēs nevaram nokļūt? Vaļāk, mēs varam, rīt ir pamatots vārds. Rīt mēs varam būt rīt. Jā. Tiekamies rīt. Jā. Tu nevari teikt, tiekamies vakar? Jā, kas tas ir? Cik tev gadi?